Visi iepriekš runājošie zināmā veidā runāja par to, kas manā dzīvē arī ir realizējies. Kad Ziedonis runāja par augu un vēlu un psihi, jeb dvēseli, tad es uzreiz varu teikt, ka es izgāju to attīstības ceļu no ārsta terapeita, kas tā kā strādā ķermeni, pēc tam ārsta psihiatra padomu laikos, kurām tā kā viss bija diezgan skaidrs, ka viss ir tikai matērija un apziņa ir augsta attīstītas matērijas blakus produkts, kā viņš tur īsti rodas, nevienam nebija skaidrs. Un kā viņa ārstēja, bija diezgan skaidrs, ka nepareizi. Jo šodien ir pierādījies, kad lielākai daļai antidepresantu, piemēram, Amerikā tā ir milzīga apgrozījums, katru gadu 8,5 miljārdu dolāru, bet tas ir tikai un vienīgi placebo. Tā kā tiek ļoti nopietni reklamēts, tāpēc tas strādā, bet kad iedod cilvēkam blaknes un viņam vēl uzrāda, kā iedod cilvēkam cukurgraudiņu, un viņam pastāst, kādam šim cukurgraudiņam jābūt blaknēm, viņam tas viss ir. Tātad atkal mēs atgriežamies tieši pie tā paša jautājuma, par ko runāja Solveita. Būdams skolotāju, viņa runāja par to, par ko jārunā man kā psihoterapeitam. Jo vispār tā kā tradicionāli šodien tas lauciņš, par ko runāja Solveita, ir atdots psihologiem un psihoterapeitiem. Tā ir vai nav? Nu, pa lielam tā ir laikam, ja? Tas, par ko tā te iet uz priekšu iet. Tas, par ko es arī gribēju runāt, viena lieta, kas šogad Jāņos, es ar vienu ļoti sev tuvu mīļu cilvēku, kas man ir liela autoritāte un kuras vārds jau te izskanēja, mums aizgāja diskusija. Šis ļoti jaukais cilvēks teica, nav savēlējušies te visādi ezotēriķi un pipnieki, kas jauc tavu tai galvu. Latvieši ir vienmēr Jāņas svinējuši Jāņos. Un tu, Juri, man lūdzu pasaka, kaut vai viena daina, kuri pieminēt saugrieži. Nu, te ir ļoti gudri daudz cilvēku. Lūdzu man viena daina, kuri pieminēt vārdu saugrieži. Būs? Jā. Tieši tā. Tieši tā. Nu jā, bet dainās nav. Es vismaz neatradu. Un tad atkal ir tas pats jautājums. Mēs te mēģinām saprast, kādi mēs šodien esam un kādi mēs agrāk bijām, kurā brīdī vispār mēs esam. Nu, ir oficiālie skatus to, kad latvieši cēlusies no tādas etniskas vienības letu nosaukuma, kas parādās 13. Gadsimta kronikās un dokumentos. Un ka terminu baltievies ir vārds valodnieks Ferdinands Nīselmans 19. Gadsimta otrā pusē tikai. 57. Jā. Nu jā, redz, pavisam precīzi. Un, kā jūs saprotat, mums arī priekšā ir darīšana ar oficiālo vēsturi. Un ir ļoti cienījams cilvēks Arnis Radiņš, kas vada vēstures institūtu. Jebkurā gadījumā ir viņa grāmata arheoloģijas ceļvedes latviešu un Latvijas vēsturē. Un tur ir viens skats, ka mēs nezinām, kurienes esam pēkšņi parādījušies šī teritorijā 2500 gadu atpakaļ pirms mūsu ēras. Lāgā nav saprotams, no kurienes versijas ir daudz un dikti. Protams, man ļoti patīk Reizdeņa Īsaus versija, kad nu, mēs esam vispār no mums visi ir cēlies un vēl 200 tūkstoši gadu atpakaļ, kā Etiopijā, Āfrikā, tad aizceļojas uz Himalajiem, tur tāpēc mums ir daudz dainu par visiem kalniem un es arī dzīvoju Dūpju kalnā, bet tad, kad pie mans brauc cilvēki, viņi grib ieraudzīt to kalnu, kaut kā nevar viņu redzēt. Tā kā mēs katru pauguriņu saucam par kalnu, un tās laikam ir atmiņas no tiem laikiem, kad mēs arī tikām pie tā ģenētiska modifikācija rezultātā pie Landsteinera Wiener B gēni, baltu gēni, baltruismu gēni. Nu, tā ir viena versija. Un tālāk, kā mēs tur esam pēc šīs oficiālās versijas dalījušies gan rietumbaltos, no kuriem tātad Kurzemē ir vairāk to pēcteču, un austrumbaltos, tātad, kuri ir šie latgaļi, sēļi, zemgaļi.
Un, ja es tikko redzēju noslēgumā pēdējo ļoti jauko bildīti, tad par sevi es varu teikt, ka es esmu dzimis Vidzemē, no 18 gadiem dzīvojis Rīgā, strādājis Kurzemē pirmā darba vieta, saknes man ir Zemgalē, vecāki ir no Latgales, un dzīvē pašlaik Zemgalē. Tā kā es to visu bildīti esmu izbaudījis un izbraucis ar sevi, un arī ilgus laikus varbūt aizrāvies ar visu ko. Bet tagad es esmu nonācis pie tā, ka man tā liekas, mums ir ļoti, ļoti no svara. Mēs varam iepazīt svešu tautu garu mantas, apgūt svešu tautu izglītības. Man tāda iespēja bija, es 16 gadus mācījos psihoanalītisko psihoterapiju, un vēl ģimenes terapiju sistēmisko Vācijā, un vēl ķermeņa terapiju Francijā. Un 10 gadu atpakaļ manā dzīvē iestājas liels un pamatīgs pagrieziens, kad es satiku savu dzīves biedri tagadējo, un es viņai par Freidu un Tantru, viņa man par latviskiem dančiem. Un es domāju ārprāts, kādi latviskie danči, no viņa taču Tantrē tūmā, es tā ne tajā Tantrē, kurā ir tā tīri primitīvā seksuālā jēga, bet tajā Tantrē, kurā ir iespējams regulēt savu psihisko enerģiju, pacelt viņu tur, kur gribi un realizēt tā, kā tu vēlies. Un tad, kad es biju pie Ilgas Reiznieces uz pirmiem latviskiem dančiem, un pēc tam es biju pie Vītoliem Maslots dievtur nometnē, un tad bija vienkārši padziedāšana. Un tad es sapratu, kāda Tantra? Tur tūmā nekas nestāv. Un man šodien daudz vairāk uzrunā tā, kas pagaidām diemžēl ir neoficiālā vēsture, bet kur es drīzāk gribētu saukt par neatkarīgo vēsturi. Un es zinu no drošiem avotiem, kāda vēsturniekiem ir doti mutiski rīkojumi no ļoti augsta līmeņa, kad uz šo grāmu, piemēram, nekāds komentārs nesniegt. Bet ja jūs gribat uzzināt to vēsturi, kas man personīgi ir tuva, ko es stāstu cilvēkiem, kas ar mani nonāk pēdējos gadus kontaktā, tas ir Ziļīdskas līniņš, Baltava civilizācija Eiropā, Āzija un pasaulē, ir internetā pieejami, ļaujiet ir Latvas cīt, ir prāvesas kāds, ir dažas lietas, kurām mēs viņā nepiekrītu. Bet viņa grāmata, kas ir par mūsu senu vēsturi uzrakstīta, tas ir kaut kas. Protams, ir mans kolēģis viens, kuram ir vesela mājaslapa, sapņu pārdevēja blogspot.com, un viņš saka, ka mēs te visi, kas esam sunākuši, esam sapņu pārdevēji. Daži pārdod sapni par pokājiem, kā par izcilu vietu, citi vēl pārdod, ka mēs esam dižākā, augstākā. Kad ir 16 līmeņu psihoenergo informatīvās struktūras, kas nododās ar asinīm, un tāpēc ir tautas un arī reliģijas, kurās asins nepārliek. Un šodien arī zinātnieki, ko ir pierādījis. Tad daži teica, jā, mēs meklējam izeju, jo ir ciešanas. Ciešanas, diemžēl viņas rodas, kad mēs ienākam šai pasaulē, un ir daudz un dažādi uzskati, ka mēs varbūt viens no viņiem ir, mēs izvēlamies savus vecākus, un līdz ar to visa psihoanalīze, kas balstās uz to. Ja es gribu atrast cēlonis visām savām nelaimēm dzīvē, es 5 gadus gulējuši klušets un meklēju cēlonis, un tad mans psihoanalītis paskaidroja, visi mans nelaimes ir no maniem vecākiem. Tad, kad es dabūju satikties ar kādām citām metodēm, tad es uzzināju, ne, mans nelaimes ir daudz dziļāk, tas viss ir dzimtā. Nu, šodien zinātniskie pēdējie pētījumi ir pierādījuši, ko nav mums viena smadzeņu centra, kas atbildētu par atmiņu. Izrādās, ka katrā šūnā mums ir atmiņa. Un līdz ar to, principā, tas dīvainais fenomens, ka, piemēram, pārstādot sirdi, sieviete, kas bija veģetāriete, kas nodarbojās ar jogu un dzīvoja ļoti askētisku dzīvi, sāka šipsus, zertalu un grib braukt ar motociklu. Un viņa pilnīgi nesaprot, kāpēc. Un tad, kad viņa dabū tomēr informāciju, kas parasti nav pieejama, kas ir bijis šis sirds donors, izrādās jauns puisis, kas ir ēdis čipsus, dzēris alus un arī te alus dzērumā ar to motociklu nosities. Toties ir palikusi viņa sirds, kas glabā visu šo informāciju. Tātad katrā šūnā tiek glabāta dziļā līmenī tātad atmiņa. Un šodien ir viennozīmīgi pierādīts, ka mūsu slimību pamats ir stress. Bet ne tas ikdienas stress, kas mums ir, bet tas stress, kas glabājas dziļā mūsu šūna atmiņā. Un 10% no mūsu atmiņas ar lielāku vai mazāku gribas piepūvu mums ir pieejama apziņai. Bet, diemžēl, ja arī Solīte teica, nerakāsimies par tur zemapziņu un arī
Māra teica, mums ir uzdevums par virsapziņu, bet lai mēs tiktu pie virsapziņas, tad atvaino Māra, pa priekšu jātiek skaidrībā ar to, kas ir zemē. Irēna, piedod. To teica, ka visāķi ir zemapziņā jāpēc. Jā, labi. Jebkurā gadījumā tātad mūsu zemapziņa dzīvo šodienā, tur nav laika, un kāpēc joprojām nav mākslīgais intelekts, un viņš nebūs. Mūsu prāts saistīts ar mūsu smadzenēm, un tas funkcionē trīsdimensiju telpā. Un vienīgais, kas ir mūsu zemapziņa un arī mūsu virsapziņa, tātad tās ir tās struktūras, kas mūsos ļauj funkcionēt četridimensiju telpā ar to, ko mūsu senči sauc par paralēlām pasaulē. Tas, ko šodien varbūt esat dzirdējuši, kā astrālo ceļojumu. Un līdz ar to mēs tiešām varam it kā dzīvot divās pasaulēs. Un to ir zinājuši arī mūsu senči. Šodien arī varbūt tāda tēma, par ko es gribēju runāt, par pasaules uzskatu. Te ir vairākas definīcijas, bet pavisam īsumā man ļoti tuvi ir Ernesta Brastiņa. Tātad tas definīcija, kur viņš saka, ka katrai tautai drīkst būt savs pastāvīgs pasaules uzskats, kas veidojas vidos starp pasaules izpratni. Un izpratne ir kreisā loģiskā redukcionistiskā smadzeņa puslode, kas visu sadala aizvien sīkāk. Un ko mēs šodien visvairāk caur to komunicējam, tas ir šis zinātniskais pasaules uzskats. Un pasaules izjūtu, kas veidojas radniecīgos ļaudīs. Pasaules izjūta labā, intuitīvā, holistiskā smadzeņa puslode. Tātad pasaules uzskats izpaužas. Viņš izpauž pārliecībā, realizējas darbībā. Darbība balstās uz vērtībām. Tas ir atkarīgs no zinātnes, kultūras attīstības un no tā, kas kurā katrā brīdī aktuāls. Un ļoti ir atkarīgs no sākumā vecāku pasaules uzskatu un izglītojošo iestāžu attieksmes. Un pasaules uzskats tā ir daļa no mūsu identitātes. Tas veido matrici, saskaņā ar kuru mēs organizējam realitāti. Caur savu pasaules uzskatu, nevis uz to, mēs skatāmies uz pasauli. Pasaules uzskats ļauj kaut kādu kārtību dzīvē ieviest, palielina pārliecību par pareizo ceļu un apvieno līdzīgi domājuši cilvēks. Man gribētos domāt, ka šodien šeit ir diezgan līdzīgi domājoši. Un tā viena lieta, kas mums ir tradicionālā psiholoģijā, tas skats ir tāds, ka cilvēks ir ģenētika un viņa biogrāfija, tikai un vienīgi. Un tātad ir apziņa un šis te Freida zemapziņa, un nekas vairāk. Bet, protams, mūsu senči to zināja, un šodien, paldies Dievam, arī to zinātni pierāda, ka tas ir stipri sašaurināts, tas ir pasaules uzskats, kas balstās uz novecojušām lietām. Šodien tiešām viens no tādiem izaicinājumiem, ar kuru daudzi cilvēki saskarās, arī taisa pašā skolā, ar ko mēs saskaramies mēs paši, ir iedalījums, kas liek svārstīties starp diviem konkurējušiem pasaules uzskatiem. Tad, kad 10 gadus mana dzīve atpakaļ pamainījās un pēdējos gadus arī klausoties daudzos kolēģos, domājot, mēģinot arī daudz lietas atcerēties par ģenētisku atmiņu, šodien ir pierādīts mūsu ietekmē gēni, 8 paudzes vīriešu gēni un 12 paudzes sieviešu gēni. Tātad nav kā Bībelē teikts līdz 7. augumam. Tātad pa vīriešu līniju vismaz reāli mēs to izjūtam tieši ietekmi šodienā katrs. Tātad būtu jēga vismaz droši vien papētīt minimāli kāds 12 paudzes atpakaļ. Un tas tiešām mūsos šodien strādā. Un līdz ar to viena no lietām ir šī ģenētiskā atmiņa. Un līdz ar to ir dažas lietas, kuras es kā savulaik ārsts, pēc tam kā psihiatrs, pēc tam kā psihoterapeits un šodien kā pirtnieks, nu, nevaru izskaidrot ar šodienu vienu. Izskaidrot tikai ar to, ka kristīgā koncepcijā mēs dzīvojam tikai vienu reizi, un tad gaidām šīs grēcīgās miesas augšām celšanos, un tad mums tur sadalīs, uz kuru pusīt sūtīs. Jebkurā gadījumā tāda izvēle ir starp šo racionālo bezdievīgo, balstīto uz novecojušu konceptu, tātad Ņūtona zinātni, un materiālismu kā filozofijas pamatu un garīgo iracionālo, kas balstās uz ideālismu un moderno kvantu fiziku. Pasaule vispār izmainījās, lielā mērā viņa izmainījās 1905. Gadā, kad Ņūtons uzrakstīja savu slaveno formulu.
Tātad nevis Ņūtons, bet Einsteins, es atvainojos, ja uzrakstīja savu slaveno formulu, E ir MC kvadrātā, kurā viņš pateica, matērija tā ir enerģija. Un, protams, modernā kvantu fizika, kas mums runā vēl vairāk kaut ko. Tātad materialistiem viss pamats ir matērija, kur eksistē objektīvi un neatkarīgi no mūsu apziņas, kas tiek uzskatīta, kā jau es teicu, par augstu attīstītas matērijas īpašību. Tas nāk no 17. Gadsimta dalījuma. Ideālistiem, un pie tiem noteikti piederē arī mūsu senči, visa pamats bija gars apziņa. Un materiālais ir dažādās formās iemiesots gars, un šodien modernā kvantu zinātne to arī to reāli pierāda. Ka visdziļākā līmenī ir kaut kas tāds, ko mēs ar racionālo prātu nevaram saprast. Atomus teica, ir kaut kas nedalāms, iemācījās viņu sadalīt, un tagad mēs esam aizgājuši līdz tam, ka vispār pa lielam no kvantu fizikas mēs esam nekas, kas vibrē. Jūs skatāties uz mani un īstenībā jūs priekšā stāv nekas. Nu, tagad es vibrēju. Es ceru, ka mēs vibrējam apmēram daudz maz vienā frekvencē. Bet, ja kurā gadījumā ar racionālo prātu ir ļoti grūti saprast, principā neiespējami. Un neparvelti ir viena tāda mūsu daina, kurā ir teiks tā. Trakam nazi nedodat, tas staigāja graizīdams. Gudram prātu nedodat, tas staigāja domādams. Un ir bezgalda daudz cilvēku, kas dzīvo ar vienu smadzeņu puslodi, kreiso loģisko, mēģina visu sadalīt, mēģina visu uztvert tikai caur pieciem maņu orgāniem, balstīties tikai uz dabas zinātnēm. Nu, mūsu senči tā nedzīvoja, jo kāpēc? Ir loģiski, ka mums ir divas domāšanas veidi, ir šis kreisās puslodes un labās. Ir šis racionāli analītiskais, rietumu tehniciskais, un te mēs arī, Ziedons jau arī runāja, ja ir šīs te tehnoloģijas, tas nāk no rietumiem. Un ir labās iracionālās, intuitīvās, mākslinieckās, austrumu, jaunradas un misticiskās. Nu, un, protams, mums ir bezgalda daudz mīklus, kuras katru domājuši cilvēku nodarbina. No kurienes tad mēs nākam? Kāds saka no Sīrijus, kāds vēl no kaut kurienes. Kāds saka, ka mēs cēlušies no mērkaķiem, bet tomēr sakristot neizdevās, kā tur Odisā pierādījās. Vai mums ir vai nav dvēseli? Kurš tad viņi ir redzējis, kurš viņi nosvērs? Runākai vai sot. Reanimatologi, amerikāņi reanimatologi, cilvēku svēruši nāves brīdī. Agrāk esot bijis kaut kur 7-8 gramu, tagad jau 2-1. Ko tas nozīmē? Vai grēcīgāks, tās amerikāņu dvēseles paliek pamazām. Kas ar mums notiks pēc nāves? Tas arī droši vien, no tiem, kas ir jauni, varbūt tos nenodarbina, bet kas ir pēc 40 gadu vecuma, kur ir vairāk pakļauti kataboliem procesiem, ja cilvēciski runājot organismu noārdīšanās procesiem, sāk domāt, ka pēc 28 gadu vecuma mēs visi nomirsim no vienas slimības. Ziniet, no kādas? Novecošanās, tieši tā. Un vecums ir slimība, kas strauji progresē pēc 50 gadu vecuma. Tā nu ir viena realitāte. Kā teica viens cits, ļoti jautrs amerikāņu psihoterapeits dzīves seksuāla transmisīva slimība ar 100% letālu iznākumu. Divas lietas mums ir zināmas. Vecāki kaut kad nelietoja kontracepciju, tāpēc jūs šodien te visi sēžat, vismaz pa laiku pa laikam nelietoja, un kaut kad mēs aiziesim. Bet šodien arī zinātne, bet tā ir tā modernā zinātne, nevis 19. Gadsimta un nevis 20. Gadsimta sākuma zinātne, pie kuras vēl joprojām runās tradicionāla medicīna. Bet tā zināt, kas ir pašlaik attīstīsies, ir skaidrs zināms, ka nāves nav. Ir tikai pārēji. Neparvēl tik tā laba anekdote, divi mazuri mācas miesās runā. Viens otram jautā, tu tici dzīvē pēc dzimšanas? Vats saka, es jau nezinu, neviens jau nav atgriežies. Nu jā, bet tā realitāte tomēr ir tāda, ko es jums šodien pateikšu, varbūt izskanēs pavisam trāku. Tad, kad es sāku klausīties savus bijušos skolniekus, kas kļuva par maniem skolotājiem viens otrs, es sēdēju un es ar savu padomu laiku psihiatru izglītību domāju, viens no mums diviem ir traks. Cik es spēju reflektēt, es tas neesmu. Šodien tās lietas, kuras es esmu piedzīvojis un kuras es jums varētu izstāstīt, ja būtu gan daudz laika, par tām lietām, ja es stāstītu saviem kolēģiem 30 gadus atpakaļ, tad būtu tā. Ir tāda anekdota, ar ko atšķirās psihiatrs no pacienta. Nu, ļoti vienkārši. Pacienti agri vai vēl izrakstās. No, es pārāk ilgi neaizturējos, tāpēc es ceru, man psihiatrija padomju pārāk neskāra.
Protams, pēc tam, diemžēl, ļoti dziļa un pamatīga skāra rietumu psihoterapija, šīs te freidiskais domāšanas veids. Bet no agri vai vēl tu saproti, ka pēc tā tas ir bijis un sāc saprast, kas ir īstais ceļš. Un pēdējos 10 gadus man ir pārņēmis tāda kā ideja, ka vajadzētu taču mēs varētu ieiet pasaulē un būt pasaulē interesanti ar kaut ko savu. Un tā skaitā arī varētu iet pasaulē un būt interesanti ar, piemēram, latvisko psihoterapiju. Jo 100 000 pirmo freidu versiju diez vai būs kādam interesanti. Un tad es domāju, nu, bet uz kā to visu būvē? Tad, kad mēs 5 gadus atpakaļ sākām pirts skolu, kur balstījās uz mani vairāk kā 20 gadus pirts rituālu pieredzi, un šeit ir viens no cilvēkiem, no kura es arī diezgan daudz savu laiku uzzināju, par pirti īpaši par tādām lietām kā par baltu zīmēm un koku enerģētiku. Tad, principā, es sapratu, ka nekas nav jāizdomā. Viss jau mums ir gatavā veidā. Un principā pašlaik viena daļa man kolēģi uzskata par to, ka nu jā, kādreiz bija pirmais sertificētais psihoterapeits, pirms tam psihiatrs, diezgan loģiski skaidri domājuši cilvēks, tagad ir novēlējis galīgi, nonācis līdz pirtī. Un, nu jā, uz vecumu jau daudzi paliek dīvaini, ne par vēl kādreiz bija psihiatrs. No jebkurā gadījumā ir diezgan skaidrs, ka man personīgi ir skaidrs, kas pēdējos gadus strādājot ar pacientiem dziedniecisku atveseļojošā, ja bārsnieciskā pirtī, ja nav, kā mēs to nosauksim. Es varu izdarīt vienā reizē to, ko es agrāk nevarēju pa 2-3 mēnešiem. Un tātad mums senči ir atstājuši mantojumā fantastisku līdzekli. Ja šodien tai pašā jau pieminēta Amerikā, pirmā vietā no tā, no kā cilvēki mirst, ir jatrogēnijas. Ja cilvēciski runājot, ārsti ar savu ārstēšanu nogalina pacients. Ja vēl nesen bija 100 000 pierādīti juridiski gadījumi katru gadu, tagad ir 300 000. Un, protams, tā realitāte ir tāda, ka zāles ir vajadzīgas, bet pat Pasaules veselības organizācijā bija viens pētījums, ka apmēram 200 medikamentu. Mums Latvijā reģistrēta vairāk kā 10 000. Tātad mums ir vajadzīgi 200, kad ir akūtas situācijas, ir reizes, kad varbūt vajag. Bet tie 10 000 nav vajadzīgi, ne man, ne jums. Es no 91. gada, lai es arī esmu ārsts, psihiatrs, psihoterapeits, neizrakstu nevienu medikamentu, psihotropo. Jo neviens man nevar skaidri pastāstīt, uz ko viņi iedarbojas, bet es redzu, uz ko viņi iedarbojas. Kad es vēl strādāju kā psihiatrs, pie manas atbrauc pacienti ar 52 tabletēm. Toreiz es vēl maz zināju, aizbraucu ar 2. Tad bija 50 tabletes lietoja pacients tāpēc, ka ne viņam vajadzēja, ja viņai. Tāpēc, ka ārstam tā bija viegla. Tā ir tā realitāte. Un tad, protams, tu meklēji kaut kādu izēju no tā. Jo, diemžēl, pēc 40 gadu vecuma mums nav pārāk daudz izvēļu. Vai nu jūs darat sevis veselības labāk kaut ko, vai dakter darīs? Nu, es jums cerams paskaidroju, kādā veidā viņi to darīs. Es no 93. gada apmācīju ģimenes ārstu. Sākumā man bija 2-gadīga programma, tad bija 4-gadīga, tad bija mēnesi, tagad man vairs pie viņiem nelaču. Bet es viņiem uzdevu vienu mazu jautājumu. Lūdzu paceļiet roku, kurš no jums kaut vienu kronisku pacientu ir izārstējis. No 93. gada es nevienu roku neesmu redzējis. Manā praksē, tad vēl, kad es strādāju kā psihoterapeits, vēl ar tām rietumiem, bija vairāk ar 40. Pašlaik ir krietni vairāk. Jo tā ir tā viena no realitātēm, par ko mums ir vērts aizdomāties. Bet, protams, šodien šīs te visas mistērijas arī par to, kas tad radīs šo pasauli un kāds viss ir iecerēts. Tas ir tiek aprakts zem ikdienišķās dzīves, kurā tātad mums šīs dziļākās garīgās ilgas tiek atlikts malā. Realitāte ir tāda. Ir tauta, kas ļoti daudz runā par holokaustu, un to var saprast. Bet latvieši nerunā par to. Bet tāpat laikā otrā pasaules karā visvairāk procentuāli cietusi tauta, latviešu tauta, 25% mīnusā. Pašlaik 250 000 bērni nav dzimuši no 91. gada. Mums ir sava valsts 96 gadus, mums ir 250 000 mīnusā. Vienīgais gads, kad bija mīnus, bija 46. gads. Pat karu un deportāciju laikā man tautai nebija mīnusa. No 91. gada katru gadu mīnusā. 80. gados dzimu 40 000 bērni, tagad 20. 300 000 cilvēki no šeit ir oficiāli dabūt prom, neoficiāli droši vien. Ja tas nav karš, bet mūsu tauta, kas tas ir? 600 000 šeit nav, kuri šeit varēja būt un vajadzētu.
Līdz ar to tā ir tā ideja. Mēs, protams, būtu ļoti skaisti, varbūt, ka mēs sāksim apgāst visu fizioloģiju. Tā gan savulaik bija kristiešu ideja, ka var bezvainīgi ieņemt un vēl vairāk bezvainīgi piedzemdēt. Tas nozīmē fizioloģiju un dzemdniecību uzreiz tiek atsaukt. Es tagad, protams, gribētu redzēt savulaik, kā tu varētu meditēt un pēc tam tikt pie bērna ar meditācijas palīdzību. Vajadzīgs ir arī ģenētisko materiālu nodot. Un tu zini, cerams, kādā veidā. Labi, Salik, es nezinu, es būšu uz ko gatavs, ja tu tā nokoncentrēsies, ka tu bez vīrēs klātbūtnes tiks pie bērna. Tad tu vari droši darīt lieko. Jo man tā liekas ir ļoti būtiski, ka cilvēkiem, kuriem ir vērts vairoties, ka viņiem zina bērni. Un, protams, tā realitāte ir pasaules šodien attīstās. Zinātniskā domāšana attīstās tā, ir tēze, ir antitēze. Kā Siliņš savā grāmatā lielo patiesību meklējumos rakstīja, katrai lielai patiesībai pretī ir otra tikpat liela. Bet man tā liekas, mēs pārāk bijām iegājuši šī te viensētnieku psiholoģijā, jo 90. Gadsimta beigās 95% latviešu dzīvo viensētās. Un mums jau projām, kā mēs runājam 12 paudzes, tad mums ir viensētnieku gēni. Un viensētniekam ir kā? Ja vienam otram ir tēze, tad es dabūšu antitēzi. Bet, man tā liekas, tas, kas šodien te noskanēja, es, diemžēl, nevarēju būt vakar, bet, man tā liekas, mēs beidot sākam domāt par sintēzi. Nevis meklēt kašķi un atšķirības, bet meklēt kopēju valodu, pat ja reizēm dažās lietās, dažās niansēs mūsu viedokļi neatšķirās. Jo man gan nepatīk šī kultivācija, ka mēs visi sakam, mēs māziņa tauta, bet par to runāt, mēs esam liela tauta. Ir 3000 tautas apmēram, tikai 200 ir sava valsts. Un virs miljona arī nemaz vairāk pa 200 nav. Tā kā aizmirstat, ka mēs esam maza tauta, mēs esam liela tauta. Rainis vienā kļūdījās, viņš teica, mēs esam maza tauta, bet mums ir ko dot pasaulē. Es bišķi drīkstu. Tas ir drausmīga uzdrīkstēšanās. Es saprotu, ka Irēna protestēs, ja tas ir viņas skolotājs. Es teiktu, Rainim būtu pareizāk rakstīt, mēs esam diža tauta un mums ir ko dot pasaulē. Un viena lieta, par ko es pārliecinājos, es to pārliecinās savā dzīvē. 2006. Gadā es ļoti pieticīgi aizbraucu pasaules pirtnieku kongresu 14. Helsinkos. Un tur bija Vesels medicīnas institūts, ko Soma finansēja, kas daudz gadus pētīja, kā iedarbojas saunas cilvēku veselību. Es klausījos mūt pat pavērs, domāju, cik viņi visi gudi. Un tad bija praktiskā daļa. 100 vīrieši, jo viņi tur jau sen pazaudējuši normālas tradīcijas, kā iet pirtī. Pliki sēdēja pirtī, un ko es redzēju? Es domāju, kad sāksies performance. Tā arī nesākās. Viens Somas vasaras laikā izvelk saldētu bērzu slodu pakumā ietuvi, un ar to gaiņā mums sauc to par pērties. Es saku, Un kad es viņam sāku stāstīt, ko mēs darām mūsu pirtī, tā principā bija pavisam savādā. 2010. Gadā tas beidzās ar to, ka Tokijā es parādīju filmiņu 10 minūtes un 20 minūtes parunāju. Jaunais prezidents Ristoja Loma, jo mēs bijām arī ar lietuviešu kolēģi, tur Ziedons savulaik sāk skolu, un mēs tur arī mazliet paturpinājām. Rimas tātad, un tad Ristoja Loma teica tā, nākošos 4 gadus visi pasaules pirtnieki mācīsies no latviešiem un lietuviešiem. Bet no lietuviešu no mums mācījās, tā kā diezgan skaits no kā, no latviešiem, tātad kā iet pirtī. Un tā arī bija. Mēs braukājām, mācījām Somas, mācījām Krievus, kaut gan par Somas saunu un Krievu gaņu visi zinām. Par latviešu pirti nezināju, bet tas pašu laiku beidzās ar to, kad maijā tikko bija pēdējais kongress, kas bija Lietuvā trakai. Un katru reizi es pārliecinās, mēs joprojām esam vienā lietā pamatīgi priekšā. Jā, viens Ukrainis, kuram 8 gadu atpakaļ, varbūt arī Ziedons pirms tam piestrādāja, bet es arī viņam stāstīju, ka ir slota enerģētika. Viņš teica, beidz, nu tu vipri Balti, jūs tur baltieši kaut kādu biznesu izdomājuši. Kāda slota enerģētika? Ir slota fizioloģija, ir slota mehānika un ir pēriens. Un pēriens ir kā masāža. Var masēt ar rokām, var masēt ar slotām. Kāpēc ar slotām? Nu tāpēc, ka tur fitoncīdi, mikroelementi, vitamīni un viss šito var rokās, tas viss nav. Kāda enerģētika? Maijā viens krievs, ļoti gudrs, Maskavas Baumaņa tehniskās universitātes docents,
izdomājis ideālo pirti. Visas sienas 60 grādi, skābīgs maska pie deguna, pirtnieks nav vajadzīgs. Un tas pats Ukrainas, kurš 8 gadu atpakaļ, droši vien dziedoniem vēl ātrāk stāstīja, kāda tur enerģētika, tas gan drīz kaudamies viņiem stāstīja, ka pirtnieka enerģētika un slota enerģētika. Nu, tātad ir daži cilvēki, kas kaut ko sāk saprast, bet tajā laikā bija diezgan skaidrs, kad atkal pirts kā rituāls, pirts kā, lai arī te runājā varbūt, ka baznīca, bet es gribētu uzsvērt, ka baznīca ir bošņica, kā Jānis Pusī, par to runā pirmskristīgā nozīmē, tas nozīmē, tā ir vieta, kur jums piešķir liktenī. Tā ir ne tikai Māras baznīca, bet arī Laimes baznīca. Un tūlīt decembrī būs mūsu grāmatu veikalos. Dažiem jau viņi ir tāpat mīkstos vākos, būs cietos, kur ir uzrakstīts, mēs esam tauta, kas aicina Dievu pirtī, mēs esam vienīgie šajā ziņā. Haralds Biezais, salīdzinošās reliģijas profesors, to ir vairākās savās grāmatās pamatojis, viņš ir viena no autoritātiem, es zinu, ka Irēnē nevisai viņš patīk, bet dažas lietas viņš ir uzrakstījis labs. Dažas, un var to pilnīgi pietiek. Kaut vai vienu šo frāzi jau ir gana. Par pārējiem mēs varam diskutēt. Un tā ideja ir, kad ir pienācis laiks uz sintēzi. Un ir nepieciešams, ka garīgā sirds tiek apvienota ar eksakto galvu. Tātad varenē esības ķēdē, kā to runā Kens Vilpers, integrālās psiholoģijas dibinātājs, viens no Amerikas gudriem domātājiem. Un, ja mēs skatāmies tīri fizioloģiski, cilvēkam ir divas izteikti asimetriskas smadzeņu puslodes. Un tas, kas mūs padara lielā mērā par cilvēkiem, koncentrējas mūsu pieres daivās. Un, piemēram, cilvēkam pieres daivas aizņem 29% no garozes sunim, 7%. Jā, viņam ir 17 reizes smalkā koža, ja man, protams, tie vetāri taču neizlabos, ka es kļūdos. Bet man tā liekas tāds bija cipars. Ir daktēra ar šāsku pētījums, ko viņš veicā jau labu laiku atpakaļ. 375 cilvēku vecumā no 7 līdz 5 Latvijā veiks pētījums. Izmantojot elektroencefalogrāfu, alfa ritmu, viņš konstatēja, kurā smadzeņu puslodī ir kuram dominanta. Un viņš sadalīja divas grupas. Vieni bija tie, kas nu, vismaz sevi uzskata par latviešiem, dzīvo Latvijā, runā latviski, nu ģenetiskās DNS analīzes netika veikts. Un otrs iebrauc pēc otrā pasaules kara. Nu, jūs redzat, 60% latviešu dominē labā puslodī, 70% iebraucēja kreisā. Ko tas reāli nozīmē? Vienā teritorijā ir fizioloģiski divas atšķirīgas grupas cilvēku salikts. Protams, līdz ar to principā, kā jūs saprotat, vienīgais, kas varbūt var palīdzēt, ir šis jauktaistības. Tie, kuriem abas smadzeņu puslodes ir daudz mums līdzsvarā, uz ko mums tā kā būtu jātiecas uz harmoniju. Jo kā mēs sev pozicionējam pasaulē? Pasaulē mēs sev pozicionējam kā? Nu, mūsu brāļi lēši, es nesen dzirdēju tādu teicienu. Jūs latvieši gan esat dīvai. Jūs visi esat jau pazaudējuši, bet joprojām dziedat un dejojat. Un dzirdēju citu drausmīgu stāstu, bet tomēr. No 30 tautām, kas tika deportētas, jūs zināt, kāda vienīgā, kas Jāņos dziedāja Jāņu dziesmas? Kur bija? Nu, vismaz es dzirdēju tādu faktu. Es savulaik strādāju ar cilvēkiem ar pēctraumas stresa sindromu, atlikto pēctraumas stresa sindromu, tie, kas bija izgājuši šīs deportācijas. Un jāsaka, kas man toreiz jau ļoti izbrīnīja, jau 20 gadus atpakaļ, kad šie cilvēki principā neturēja naidu. Jo, ja mēs paskatāmies, ir tāds ļoti, ļoti interesants tāds zinātnisks pētījums, viens no ļoti svaigiem, kad izrādās, jebkuras cilvēku problēmas var attiecināt apmēram uz 12 kategorijām. Ne vairāk, ne mazāk. Trīs no tām ir saistīts ar tādām lietām, kas mums ikdienā traucē. Pirmā no viņām ir nespēja piedot. Un šai ziņā mēs Latvijā taisam tādu lietu, ko sauc par piedošanas pirtī. Un es parasti saku, kas ir piedot. Ja jūs nevarat piedot, tas ir apmēram tā, kā ieņemt indi un cerēt, ka otrs no indēsies.
Ir kādam no jums kāda traumatiska bērnības atmiņa, kur tūlīt varat atsaukt atmiņā? Nu, varbūt vēlams kāds spēcīgs vīrietis iznāk priekšā. Bet ar traumatisku atmiņu ir, bet arī emocijas ir. Nevis tā atsaldēti. Ir? Nu, labi, paskatīsimies, vai joprojām ir. Atķau. Nē, nevajag. Publiski izķērties nevajag. Turam taisni roku, un es spiedīšu uz lēju, to stingri kā. Lai, tagad mēģinu reāli atcerēties to situāciju. Galvenais atcerēties, kā tu jūties. Nē, es vēl atcerēties. Mēģinu. Es redzu, ka tu nevar nogurmās ārā. Nē, bet atcerēs to bildi, kā izskatījās to. Nekonstrē, neizdomā, atcerēs reāli. Nu tad. Kurš var atcerēties? Šitās nesanāks. Es gribu tā, ka es reāli atcerās kaut ko traumatismu no bērnības. Un iekšā visu vārā atcerēties. Ir tāds tāds. Jo te viss izārstē tev. Es saprotu, ka man te nebūs. Man jāmeklē citu, ko dziedināt. Nu, ko nevienam nevienam, es atzīnām. Man no viena bildi, nu, labi, bet sievieti tās mīs. Sievietiem arī ir augstu labi redzes, ka man stādā. Arī es ir pats sajūtas labi stādā. Nekas nav jādā. Atkal pamiņināsim. Stingri turam roku. Stingri. Labi, lai ir kā jā. Tagad skatīties man acīs un tā reāli atsadēties to situāciju. Tā bija kritīgas. Nē, nu nav būt tāds. Man acis netur cietāvās. Man ir jāredz, vai jūs no tā un to sajūta būs kritīgi. Un esat tur iekšā tajā situācijā, tajās emocijās un stingri, stingri turat roku. Netur roku. Nevar. Tā, zinu, nevar. Tikko varēja. Labi, aizmirst. Šī situācija tagad šeit nav. Tagad mēģinām atcerēties kādu situāciju, kurā jūs jūtāties, nu, varbūt ja nevis laimīgākā, tad, nu, ļoti, ļoti labi. Nu, nav manīs, pamestāju piektīgāk. Nu, tu ko, nekad neesat bijis piecīgi, laimīgi. Bērns ir. Tad bērns piecīgi piecīgi. Nu, tad atcerēties to. Domājot, ka var redzēt bildi. Turat roku. Vai ne? Vai ja jūs tas nepārliecina? Tātad mūsu prāts, mūsu atmiņa strukturēta, jā, es tūlīt beidzu. Mūsu prāts ir strukturēts tātad redzes tēlos. Un zemapziņa darbojas pēc sistēmas stimuls reakcija. Un ko jūs redzējāt? Tā situācija jau te nenotika. Bet, kad cilvēks aktualizēja sevi bildīt, un es redzēju, kurā brīdī tas notika, cilvēks, kas pirms tam varēja noturēt roku, un pēc tam arī varēja noturēt roku, roku nebija spējīgs noturēt. Kas notika? Tas ir tieši tas, ko es jums teicu. Ja jūs nevarat piedot, tad jūs īstenībā ieņemat indi, un jūs domājat, ka noindēsies otrs. Kurš noindējās? Kurš neturēja roku? Un tās ir tās lietas, ko mēs varam darīt ar pirts palīdzību. Un tā kā man laiks, man tā prezentācija laikam stipri pagara, bet tā pamatideja ir tāda. Man savulaik patika izlasīt tādus vārdus, ko teica Brēmenis Ādams 11. Gadsimtā. Viņš teica, Latvijā katrā sētā ir savs zintnieks. Četri saimas atpakaļ es pamēģināju veselu gadu gāju uz saimu un mēģināju viņiem tur kaut ko stāstīt. Bija tik naivs vēl. Bija karikatūras, kad nu, tur psihiatrs opozīcijai viss diagnozes saliks. Un daudziem deputātiem jautāja, kāpēc viņi nenāk uz manām lekcijām, bet izrādījās, ka viņi tomēr sēž un skatās un klausās. Un pēc tam daži sēdēja manā kabinetā un atvainojās, ka publiski nevarēja atzīt, ka viņiem ir problēmas. Bet nu, es sapratu, tas ir bezjēdzīgs tāpēc. Nu, vismaz priekš mans. Bet tas, kur es redzu izeju, viena no lietām ir tiešām atgriezties pie šīs dabas. Un ja te daži runāja, ka jā, tagad mums nav ārklu un zemnieki ir daži tikai, un tiem pašiem uzvārts ir zemnieki tikai, jā, tie paši ir vetārsti. Jā, vismaz šai zālē. Tad kā mēs varam atgriezties pie dabas? Ja te daži runājam par pasaules koku, vai ozols, vai bērs, mums ir 8 svētie koki vismaz dainās, un visi viņi tiek lietot pirtī. Un tātad pirtnieks ir tas cilvēks šodienā, kas ļoti komunicē ar dabu. Mēs ar sievu nekad nenogulēsim, kad ievas sāk ziedēt, jo viņas zied pa stundām.
Mēs nekad nepalaidīsim ziedošu cerības garām, jo tad būs mīlestības pirts. Un daudz citas lietas mēs nepalaidīsim garām, jo mēs dzīvojam dabā. Un arī pat pilsētas cilvēkiem. Mums ir tā, ka cilvēkam ir 4 stabu dzīvoklis un viena istaba ir slotām atvēlēta. Tātad arī šodien var pilsētā dzīvot saskaņā ar dabu. Un viena no lietām ir kas? Viena no manām tādām varbūt idejām, kas tīri labi rezonē ar to, ko es arī šodien dzirdēju, ir tāda. Kāda puslodēm ir tas savienojušie ceļi, un viens no viņiem ir lielais smadzeņu saiklis. Sievietēm viņš ir 2x biezāks, viņām ir 6 prāti, un viņi var darīt uzreiz daudz lietas, vīrietis tikai vienu lietu. Un tā mana doma ir tāda, ka mēs savā veidā pasaules mērogā esam šīs te smadzeņu saiklis. Jo mēs esam savā veidā austrumu tauta, vismaz labās puslodes dominants tauta, kā jūs to redzējāt, tas ir izpētīts. Mēs ilgstoši dzīvojam rietumos. Un līdz ar to savā veidā mēs esam savienotājs. Un arī, ja jūs paskatīsieties kartē, Latvija ir ziemeļu puslodes pašu centrs. Kopā ar Lietuvu teritoriju apzīmējot, tas ir tā kā sirds. Ja? Un šodien daudz runā par prātvēderiem dažādiem. Bet šodien ir vienam otram ļoti švakar sirdsapziņa. Un tāda šīs sirdsapziņas, šī saikļa funkcija. Savulaik 40. gados bija viens itāļu neiroķirurgs, kas dabūja Nobeļa prēmiju saistībā ar to, ka kā tavreiz nebija psihiatriska zāļa, viņš izdomāja, ka ārstēt pavisam smagas slimos. Pārviesas ar smadzeņu saikli. Ja kāds ir redzējis Miloša Formina filmu, kāds pārlaidās par dzeglis sligas par dārdziņiem, Irēna ar viņas piemina dārdziņas, ja, tad tas taisīja arī dakteri. Un viņš dabūja par to Nobeļa prēmiju. Dīvaini. Tad tas, kas par laikam daliekas notiek, kāds mēģina pārdies šo smadzeņu saikli. Jā, latvieši un lietuvieši savā zemē paliek aizvien mazāk. Bet ja tas notiks, galva rezultātā būs tiešām dārzeņa. Un ja mēs tiešām nesāksim šos te lietas nest, vismaz pasaules pirtnieki ir sapratuši, no kā jāmācās. Viņi skaidri pateica. Un viņi tiešām to darīja. Varbūt tad arī pārējie to sapratīs. Es ļoti daudz varētu runāt par pirti. Ziedonis teica, ka es te viņu slavināšu, bet līdz viņu slavināšanu es tā arī saprotu, šodien es netikšu. Bet, ja kādam gribās dzirdēt, kā es viņu slavinu veselu gadu, lūdzu, laipni lūgt mūsu pirti skolā, un arī citās pirti skolās, arī pie ziedoņa, arī vēl mums ir, paldies Dievam, beidzot ir. Ja daži runāja, ka vajag tās augstskolas, tad mums jau par laiku viena grupa izprasījās, mūsu skolā, piemēram, uz 2. gadu paliek ne tie sliktākie. Un mums ir jau grupa, kas mums piespieda, ka būs 3. gads. Es saku, tad jau drīz būs augstskola. Tā kā īstenībā, principā, tās visas lietas jau notiek. Mums beidzot vajadzētu vairāk apzināties, ko mēs kāds darām pa savu kakti. Mums ir 300 certificēti pirtnieki, mums ir 200, kas mācās, tas nav mazs spēks. Ziedoniem es zinu, ka ir daudzi tūkstoši pa šiem 20 gadiem. Ir otra skola, kurā ir apmēram 100, ir vēl viena sarmītas skola, kurā ir tikpat tā, ka tie ir daudzi jau tūkstoši. Man arī ir tikai skolas. Ļoti labi. Tātad kopā domāsim par 4. Jo mums tie skolnieki teica, viņi, ja mēs neizdomāsim, neko nāks par dārzeņiem vai puķkodiem. Vienalga par ko. Negribas, lai cilvēki par dārzeņiem paliek. Nobeigt, principā, es gribētu, mani ļoti savulaik uzrunāja šie vārdi, kas vienā no mistērijām bija tāds vēstījums savu sarmīti. Mīļi lūdziet Latviju Dievu, Māru, Laimu, Arīdzenu. Sauciet visas Latviju mātes šajā darbā palīgā. Sauciet guni, sauciet vēju, sauciet zemi, ūdeni. Augšā celsim seno viedo to, kas lādz dibenā. Mūsu zemē krēsts laiki, gaismi jāsauc palīgā. Es kā tad, kad strādāju kā psihiatrs, es saviem pacientiem stāstīju tādu vienu lietu. Jums pašlaik ir smaga depresija, jūs pat brīžiem negribat dzīvot. Bet tā labā ziņa jūs depresija ir tāda, ka tā beigsies. Es pašlaik ļoti labi jūtos, bet tā sliktā ziņa tas arī nav mūžīga. Pēc vistumšākās nakts nāk vīt gaišākā diena, un gaismas vienmēr ir vairāk. Dienā ir saule un naktī ir zvaigznes. Un līdz ar to, principā, tums nekad neuzvarēs gaismu. Bet mums ir kaut kas visiem kopā jādara. To, ko es vakdāru, šeit ir diezgan daudz klātesošo, un kad mēs bijām 18. novembra koncertā, tur arī bija diezgan daudz mūsējo. Bet ļoti daudz es nepazinu. Arī šeit ir kāds, kurus es nepazīstu, tātad es parasti domāju, mums reku ir vēl
Tātad mana, varbūt tā naivā ideja, ka pienāks stipri drīz laiks, ka katrā lācu sētā būs savs pirtnieks. Un tas būs tas pats zintnieks, tikai viņš būs apruņots arī ar 21. Gadsimta zināšanā. Zinātne arī nestāv uz vietas, un viņai drīz mainīsies paradigma. Tā būs jaunā zinātne, kas balstīsies uz apziņu.